Grüß Gott, dārgie rīdzinieki, grüß Gott, skatītāji visā plašā Latvijā. Mēs atkal turpinām ceļot pa Alpu austrumu daļu, šoreiz Tiroli, kas ir Rietumu Austrija, un droši vien pirmā brīdī vismaz man nāk prātā kāda sena filma ar leģendāru nosaukumu mūzikas skaņas. Sniegotas kalnu, virsotnes bargi kalni, kas pāriet zaļās ielējās, kurās dzied Marija ar fon Trappa bērniem. Un ja šobrīd mums būtu iespēja tur ceļot, tad man šķiet, vai uz pagrieziena ik pa brīdīm mēs varētu skatīties šādas brīnišķas kalnu pļavu ainavas. Tik tiešām šeit Tirolē, kur slejas pret debesīm Kaizergebirgi, jeb Ķēzera kalni, skati ir vareni. Olla dio jauriri Ja es nevarētu dzīvot Latvijā, un ja man būtu jāizvēlas kaut kur citur, kur dzīvot, es izvēlotos Tiroli. Šeit nav Ņujorka, šeit nav Parīze, kur redzama pazīstama arhitektūra ik uz soļa. Tirolē pašam jāatklāj skaistums un pašam jāatrod savi dārgakmeņi. Sāksim kaut vai ar šo ezeru, Hintersteinerzee, burtiski tulkojot tas ir aizklinču ezers. Un tik tiešām ezers, kas atrodas pusceļā starp Innsbrucku un Salzburgu, ir paslēpts aiz kalniem un turistiem maz zināms. Tas droši ir viens no Austrijas visskaistākajiem ezeriem, kas saulainās dienās mirdz zaļganos un zilganos toņos kā smaragds. Šis ezers kādam pieder, un tas, kam pieder, ir aizliedzis braukt ar laivām, makšķerēt, vēžot, surfot un mirt ar maskām. Peldēties drīkst tikai atļautajā peldētavā. Ja tā kundze nav īpašniece, tad viņa peld nelikumīgi, un tās pīles arī iespējams peld nelikumīgi. Bet samaksājot dažas eiro, lietu var vērst par labu, var sauļoties un peldēties likumīgi. Pat likumīgi nirt. Smaragd zaļais ūdens ir tonizējošs un ļoti dzīves. Ūdens ir tik tīrs, ka peldoties var redzēt, kā peldās zivis. Ap ezeru iet taka staigātājiem, jeb tā sauktajiem vanderētājiem. Viņi mēdz apstāties šajā kroziņā un iedzert rādleri, tas ir alus sajaukts ar limonādi. Tas nav tik stiprs kā alus un nav arī tik salkans kā limonāde. Labs dzēriens tiem, kam tāli jāstaigā. Alpen sauber in Tirol, das muss man erleben. Sonnenschein auf Bergeshöhn, kann nichts Schönes geben. Steh ich dann am Waldesrand, zwischen Berg und Tale, Urlaubsfreue schwör Tirolē ir tradīcija pavadīt laiku svaigā gaisā. Vasarā iet pa kalniem staigāt vai kāpelēt. Šajā apkārtnē piedāvā īpašas pārgājienus, piemēram, saulēktu pārgājienus un kalnu panorāmas pārgājienus. Kā tie skati atverās, tu pakāp tālāk, tu redzi kaut ko vairāk. Uz vienu pusi, uz otru pusi. Tā ka tas ir fantastiski. Tie, kuriem ar vanderēšanu liekas par maz, var kāpt augstāk un daudz stāvāk.
Tur, kur pat vasaras vidū ir ledi un asi akmeņi. Lai arī takas ir iezīmētas, lai te kāptu, ir vajadzīgi kārtīgi alpīnistu zābaki, prasme un jēga. Citādi var beigties ļoti bēdīgi. Ja vanderētājam ir vēlme pārlaist nakti tur par kalnu pakājē, ir iespējams apmesties pie vietējā zemnieka, kurš kop lopus, apsaimnieko laukus un reizēm uzņem kādu viesi. Manuprāt, ir liela starpība starp vāciešiem un austriešiem. Runā vienu valodu, bet arī austriešiem savs dialekts ir. Manas pieredzes vācieši jau arī. Ir varbūt laipni un tā, bet viņiem ir kaut kāds cietums, ja basums. Pret tiem, tiem austriešiem ir zināms maigums, kur varbūt vajadzētu būt otrādāk, ja ir austriešiem ir tik daudz kalnu vai ne. Kalnu skarbums varētu būt, bet nav. Jo tie kalni ir tā kā dekorācija vai vairāk un vairāk tās izdarības no tie kalni. Almu rauši, piemēram, almu ir kalnu pļava vai ne. Un tas kontrasts ar to maigo puķiem un to asajām klintīm, tas jau ir kaut kas. Zemnieki šeit ir pilnīgi iesakņojušies. Viņiem šeit ir pienākumi, kuri jāpilda katru dienu. Un ja viņiem stāst par tādām tālām vietām kā Latvija, viņi skatās ar lielām acīm. Un arī tie labie cilvēki, patīkamie cilvēki. Ja tu esi turists un nāc ar savu naudu un apmeties, un viņi notmelna no tādas un devas pretī ar smaidu. Bet, ja tu dzīvosi šeit, tā diena dzīve nav smaidi viena. Tur ir dzīves grūtības. Un arī, ja mēs domājam, ka mums diez ko patiktu dzīvot Austrijā, ja būtu jāstrādā vēl varbūt uz laukiem un jākāp augšā kalnā un lejā, viņiem tas nav nekas. Viņi no dzimšanas ir pieraduši pie tā. Latvietis dzied divpļaviņas es nopļāvu. Austrietim droši vien būtu jādzied divu kalneņas es nopļāvu. Ļoti nopietns sporta veids. Ja runājam par ziemas sportu, tad Tirolē ir pats pa sevi saprotams, ka visi prot slēpot. Lai gan pārsvarā šeit nodarbojas ar kalnu slēpošanu, ir arī distanču slēpošanas piekritēji. Neaizmirsīsim, ka šajā zemē visu gadu var atrast sniegu. Ja nav šeit, tad jādodas uz ledājiem. Šeit jūlija vidū var mētāties ar sniegpikām. Šejienes kalnieši šad un tad pūš varenu instrumentu – alpu ragu jeb alphornu. Tur, kur Tirola sanāk kopā ar Bavārijas kalniem, atrodas arī Vācijas augstākais kalns – Cūkšpice, gandrīz 3 kilometri. Un interesanti, ka virsotni var sasniegt tik labi no Vācijas, tik labi no Austrijas puses. Šeit kalnos arī izgudrots īpatnējs dziedāšanas veids – jodelēšanu.
Wer hat das Jodeln empfunden? Das Jodeln ist eigentlich ganz eine alte Sache. Früher auf den Almen, also die Kühe, bei den Kühen waren und bei den Schafen, die haben sich früher mit Jodeln verständigt, von einer Alm zur anderen. Das ist eigentlich der Ursprung vom Jodeln. Jodelēšanas jēga ir savstarpējā sazināšanās kalnos, un tā visai trāpīgi un asprātīgi parādīt kādā Hollywoodas alpu filmā ar leģendāro Bingu Krosbiju. Überall? Im alpenländischen Raum, Schweiz, Deutschland, Österreich, aha, Tirol auch. Un arī visslavenākajā Hollywoodas alpu filmā Jodelē par vientuļo ganiņu. Tad man jāvaicā, kā šodien ir ar jodlerēšanu. Nu, neesmu redzējis, ka te kalnos kāds nopietni jodlētu. Bet ir profesionāli dziedātāji, kuri gan paši jodlē, un kuri jodlēšanas motīvus izmanto savā mūzikā. Austriešu komponists un dziedātājs Huberts von Goizens, jeb latviski sakot Huberts no Goizens miestiņa, nu ļoti veiksmīgi izmantojis jodulēšanu savās modernajās kompozīcijās. Mēs, protams, nedzīvojam brīvdabas muzejos, un līdz ar to rodas jautājums, kā tad ir ar modernā austriešu tradīciju viņa šodienas dzīvē. Reiz biju iegriezusies kādā mazā krodziņā, kādā Austrijas miestiņā. Nevarēju saprast, kāpēc visi krogus apmeklētāji ir saģērbti tautas cērpos un tik līksmi dzied un dejo. Izrādījās, ka biju nejauši uzgājusi kāziniekus, kuri bija līgavu nolaupījuši. Kad vaicāja, kāpēc visiem ir tautas tērpi, viņi teica, tā mēs kāzes svinām. Jāteic, Austrija un īpaši Tirola ir zeme, kur modernais visharmoniskāk sadzīvo ar tradicionālo. Bet ikdienā taču neviens nestaigā tautas tērpos. Nu, nē, taču. Tautas tērpi uzvelk īpašās reizēs. Nu, piemēram, svētdienā, kad iet uz baznīcu. Pretēji Latvijā bieži sastopamai pārliecībai, ka vāciski runājošās zemēs dominē protestantisms, gan Tirole, gan Austrija kopumā, gan arī blakus esošā Bavārija ir izteikti katoļticīgas. Un tādēļ nav jābrīnās, ka šeit ir grēznas katoļu baznīcas, un no šīs puses nāk pāvests Benedikts 16. Ikdienā reizēm var redzēt modi, kas ir atvasināta no tautas tērpu elementiem. To sauc par landhaus mode, jeb lauku māju modi. Šeit laukos daudzas mājas ir izgreznotas pēc senām tradīcijām. Nu, kas gan būtu tiroliešu mājas bez puķu rotājuma? Bei uns in Tirol, kennst du die Perle Tirols. Das Städtchen Kufstein, das kennst du wohl. Umarmt von
Kirstaina ar savu balto cietoksni ir viena no vispazīstamākajām mazpilsētām Tirolē, apdziedāta un turistu iemīļota. Dziesmā Kirstaina sauc par Tirolas pērli. Tā atrodas ielējā, kur tek Innas upe. Innas upes ielējā ir arī citas pilsētas, gan mazas, gan arī lielākas. Viena no Tirolas pērlēm ir galvaspilsēta – Innsbruka. Vārds Innsbruka nozīmē tilts pāri Innas upei. Upe ir apdziedāta kā zaļā Inna, jo tā ir ledaini zaļa krāsa. Innsbruka divināta 21 gadu pirms Rīgas, un par šo pilsētu savā laikā cīnījās gan bavārieši, gan austrieši, gan francūži. Jaunākos laikos Innsbruka kļuva pazīstama kā sportistu pilsēta, jo šeit ir norisinājušās divas olimpiskās spēles – 1964. un 76. gadā. Viens no Innsbrukas dārgakmeņiem ir Goldenes Dachl, jeb zelta jumtiņš. To 15. Gadsimta beigās pie esošā nama licis piebūvēt ķeizars Maksimiliāns I. Uz jumta mirdz aptuveni 2700 apzeltītu vara dakstiņu. Tas pats ķeizars Maksimiliāns gādājis arī par pilsētas izaugsmi un augšupēju. Pilsēta 15. un 16. Gadsimtā piedzīvoja zelta laikus. Ja vēlaties izjust vēsturi sev blakus, jāiegriežas viesnīcā Goldene Adler, jeb zelta ērglis. Tie viesojušās daudzas slavenības. Uzskaitījums sākts jau 1494. Gadā, kad šeit viesojies ķeizars Maksimiliāns I. Tad vēl atrodam citus vārdus – Gēte, Paganīni, Heinrichs Heine un pats Mozarts. Sie befinden sich hier in einer der ältesten Gasthäuser von Europa. Dieses Haus wurde 1390 erbaut und hat sehr viele große Persönlichkeiten hier als Gäste gehabt. Und es ist ein geschichtsträchtiges Haus mit den verschiedenen Stuben hier in unserem Hause im ersten und zweiten Stock. Šeit dieses Domes cilāja Fürsts Metternichs. Viņš bija Austrijas kanclers un pēc Napoleona Eiropas dalītājs Vīnes kongresā. Kongress gan vilkās tik ilgi un ikdienīgi, ka par to vēlāk radās izteiciens, ko pazīst vēl šodien. Vīne dzied un vīne dejo. Tur pirms 200 gadiem Tirolas nacionālais varonis Andrejs Hofers ar draugiem kalis plānus Tirolas atbrīvošanai no bavāriešiem. Das ist der Andrejs Hofertisch. Der Andrejs Hofer hat sich hier mit seinen Adjutanten getroffen und hat die Lage besprochen mit seinem Team oder auf Dialekt mit seinen Manda, also mit seinen Männern. Und hat sich hier getroffen in dieser Stube und hat verschiedene Ziele, was er erreichen wollte, dann von hier aus in die Wege geleitet. Aha. Und endlich hat er seinen Kampf gegen die Bayern gewonnen. Kann man so sagen. Ja runā par Tiroli, tad parasti ar to saprot Rietumu Austriju ar kādiem 700 tūkstoši iedzīvotāji, tad mazliet mazāk nekā Rīgā, bet taisnības labad ir jārunā par vēl kādu Tiroli. Skatoties uz skaisto viesnīcu Löwenhof,
Varētu domāt, ka informāciju par šo vietu varam atrast Austrijas ceļvedī. Nav pareizi. Drīzāk Itālijas ceļvedī. Bet pašu precīzāku informāciju atradīsim Dienvidtirolas ceļvedī. Ja no Innsbrukas braucam uz dienvidiem pāri Eiropas tiltam un šķērsojam Itālijas robežu, nonākam teritorijā, ko vāciski sauc par Südtirolu, jeb Dienvidtiroli. Šī teritorija pēc Pirmā pasaules kara tika atņemta Austrijai un piešķirta Itālijai. Abend über Südtirol, Frieden überm Land, deck dich zu und schlafe wohl, beschützt von Gottes Hand. Nu, Dienvidtirola jau, protams, etniski ir Tirolas, tātad lielās bavāriešu cilts ietvaros. Tas ir saistīts ar Austro-Ungārijas sabrukumu, kur viena daļa palika pie Itālijas, lai gan etniski tur runā, protams, bavāriski, tai pašā dialektā, kā to runā pārējā Tirolē, kā Innsbrukā runā vai Austro-Tirolē. Ar laiku ieviesa itāliešu vietvārdus un pasludināja itāliešu valodu par valsts valodu. Ciao Maria, ciao. Buongiorno Riga, buongiorno Lettonia. Ciao Maria, ciao. Geogrāfijas kartēs šo pilsētu visbiežāk apzīmēja ar itālisko nosaukumu – Bressanone. Bet vietējie, vāciski runājošie iedzīvotāji to sauc par Brixen. Also Brixen ist die älteste Stadt Tirols, die drittgrößte Stadt Südtirols. Wir haben 20.000 Einwohner. Davon, sagen wir mal so, 80% gehören der deutschen Muttersprache an, 20% der italienischen Muttersprache. Šeit vāciski runājošie pūlējās gadu desmitiem, lai panāktu sadalītās Tirolas apvienošanos. Politiski viņš šodien pieder pie Itālijas, gan kā autonoms apgabals, ko dienvidtirolieši grūti un sīvi izcīnīja. Jo, kas varbūt šodien Latvijā varbūt mazāk pazīstams, bet 60. 70. Gados terorisms norisinājās Dienvidtirolē. Bumbu sprādzieni, laupīšana un tā tālāk tāds, kā mēs vēlāk redzam pie Baskiem, vēlāk Bretoņiem, tā tālāk, tad tas faktiski sākās pēc otrā pasaules kara tieši Dienvidtirolē. Das Wunder von heiligen Blut sind Tränen aus uralter Zeit. Wie leben die Deutschsprachigen und die Italienischsprachigen zusammen? Verstehen sie einander? Das, glaube ich, dürfte in der heutigen Zeit kein Problem mehr sein. Sie wissen, wie groß Europa, dann, glaube ich, dürften wir kein Problem mehr mit der deutschen und der italienischen Muttersprache in unserer Stadt, aber auch in unserem Land haben. Und diese Bestrebungen, Tirol wieder zu vereinigen, das ist, ich glaube, jetzt schon Geschichte. Ich denke auch. Brīva Tirol, brīvā Itālijā, brīvā Eiropā. Tas ir apmēram tas modelis. Bet nu paliek kā tāds mazliet tāds kurioss, kad ja redz slēpotājs vai bobslīsts, ka viņiem visiem ir tipiski bavāriski uzvārdi. Lai cik tas arī, teiksim, oficiāli nebūtu, ka uzvelk Itālijas karogu un dzied Itālijas himnu, bet intervijās es nekad vēl neesmu dzirdējis, ka kāds dienvidtirolietis būtu teicis, es esmu itālis. Viņš vienmēr to uzsvers, es esmu dienvidtirolis, tirolietis. Bet mēs no Latvijas slēpotāju iecienītās Dienvidtirolas atgriežamies Ziemeļtirolē. Innsupes ielējā pie Innsbrukas aplūkosim vēl vienu Tirolas dārgakmeni – Svarovska kristāla muzeju. Svarovska firmai ir vairāk nekā 100 gadu. To dibināja pēc tam, kad Daniels Svarovskis bija izgudrojis pirmo elektrisko kristāla slīpēšanas mašīnu. Ar to varēja slīpēt daudz ātrāk un precīzāk nekā rokām.
Ar laiku Svarovska ģimenes firma šeit Innas upes ielējā izauga, ražojot rotaslietas, somiņas, optiku, pulksteņus un pat lielos kristāla lustrus, kuri šodien redzami Versaļas pilī Francijā un Metropolitan operā Ņujorkā. Svarovska muzejs, kas atrodas turpat blakus fabrikai, pats par sevi ir izcils mākslas darbs, ko veidojas multimēdiju mākslinieks Andrej Hellers. Šeit var redzēt pasaules vislielāko kristālu, kas sver 62 kilogrammus, un var aprīnot kristāla sienu, kuras izmēri ir 11 x 42 metri. Ir izstādīti kristāla mākslas priekšmeti un ar kristāliem izgreznoti tērpi. Ir priekšnesums ar lāzera gaismas spēlēm un kristāla motīviem. Varbūt visiespaidīgākais ir spoguļu kupola, kurā var ieiet un sevi redzēt 1000 mazos spoguļos, nemitīgi mainīgās gaismās, un kur katrs kupola vidū runāts vārds mistiski atbalsojās. Raicina cilvēks uz šo muzeju, viņi bieži ļoti skeptiski paskatās uz zaļo kalnu un saka, nu, kas tur var būt. Bet, kad viņi paskatās, kas šim kalnam ir vēderā, viņi ierauga, ka šeit ir īstā māksla. Un pat vislielākam kritiķim paliek muta vaļā. Tas ir viens no dārgakmeņiem, ko var atrast šeit Tirolē. Mūsu šīs reizes vandarēšana pa brīnumu skaisto Tiroli gan Austrijā, gan mazliet Itālijā, gan mūsu pašu fantāzijā noslēdzas. Līdz nākošā reizē, ap videzēm!